Dziedājām, jūs par zinat? Man vienmēr gribēja, lai es kaut ko parunāju. Jā, parunā, parunā. Ko par augļu dātiem un produkciju? Nu, ir kādas idejas, par ko es pār biju dziesma?
Mēs to saucam par dainu apli. Nodzied dziesmu, un pēc tam katrs pasaka kaut ko par to, ko viņš tur ir. Tas kāda pie viņa atnāks ir informācija. Nu, man atnāca sajūta, ka man šī dziesmas nosaukums ir jāpieraksta, jo viņš kaut kā saiet kopā ar tiem veseliskajiem ceļojumiem tur uz augšu. Tiem āboliem, ko apskat pirmajā vingrinājumā. Jā. Skāps vai nav skāps, tas ir pirmajā vingrinājumā. Tad jau citronus vajag nevis āboli. Tad vienalga arī ar apelsīnu to visu var darīt. Āboli nelāk daudz veidīt, citronus vairāk vienkārši. Bet viņš ir riktīgi uzreiz bliežs, savu skābumu. Jā, bet tikai ar skābumu, bet tur vajag krāsa, smarži, pakti. Dzeltēm, smaržīgs, citru zaugu. Tik un tā citronus. Tas ir kā kur, jā. Katru savu var augu paņemt. Da par ko iet šī dziesma? Kas ir laimas istabiņa? Kur dzīvo laima? Vai ka mūsu ķermenī? Tieši tā. Nu, es nezinu, vai tas ir ķermenī, bet ķermenī projecējas tur, kur tu rādīji. Tad laimas sajūta, kur mēs jūtam. Protams, ja mums kāds kutina pēdiņas, mēs varam just arī pēdiņās gan jau. Vai ka staigājam pa lentu. Tā ir vietā, ko kutinājām. Ah. Es tikai kūtīju. Tu kaut sajūti to un tā. Nu, precīzi. Ar ko? Ar to, kas kutina. Pasauli. Jā, bet dažreiz mums kutina no ārpus un dažreiz no iekšpus. Tad ar iekšpasauli arī. Tad kuri kontakts ar iekšpasauli atrodam tiešām? Ne tikai, bet arī. Jā. Nu, kurreiz, ka tev laustas ribas, vai tad nav kontakts ar iekšpasauli? Bet tu sākumā aprakstīji šo te mūsu sirds telpu. Tur dzīvi nu, skaisti tur izpušķot un tā tālāk. Un ar ko tur arī varētu ņemties, ar ko visu viņu izpušķot? Zīlītēm, paperiem? Zaļajiem dzīvariem. Zaļāk, cits čakras. Tieši tā, nenoliedzam. Un var šiem arī zaļā vāra pakariņa. Zīpari varbūt ir tāds mīlestības saits, kas mums vieno ar dažādām veselēm. Kā, kurš to sirds telpu tad ierauga? Kad mēs ceļojam uz savu iekšē, uz savu sirds telpu, ko nu, mēs tur redzam? Bet tur tālāk šī zelta zirnes vai zelta grauds, kas mūsos ir iesēts, no kā mēs augam, no kā aug viss mūsu kosmos, var teikt, ka iekšējais un visu, ko mēs zinām, aug no sākotnējās kaut kādas, var teikt, radīšanas sēkas, vai austras koka, tas centrālās saules, nu, mūžīgi uzatrošās, mūžīgi radošās gaismas. Un tad katrā no mums ir šis centrālais, tā kā zelta grauds vai radīšanas kodols. Un ne tikai mūsos, jebkur, jebkamā, vienalga. Savu sistēmai saule, galaktikai galaktikas centrs, atomam tur atomu kodols, elektronam arī pats tur viņš kaut kas, kam apkārt ir magnētiskais laukums. Tad ja kam ir kaut kāds kodols, ap kuru veidojas vispārējais radīšanas tas izpaudums. Un tad šeit arī tiek apdziedāts. Un kā no tā izaugas iekšējais kosmos? Nu, iekšējais ārējais, tur ir tāda savstarpīga saistība. Un tieši par tavu tēmu, Inga, tur ir tas interesanti, kur, kad satiek to Dievu dēlu, tā kā mums augstāko es, viņš šajā dziesmā ir gājis jau lūkoties, vai ne? Nē, viņš bites mērojas iekļiem. Viņš bites, es vienkārši domāju, viņš jau katrā dziesmā dar kaut ko citu, atklāja kaut kādu citu tā kā darbības nu, aspektu, ja tā var teikt. Bet par bitēm tas atkal ir. Un par bitēm tas ir tieši šitas testās. Tad, nu, bite ir vēseles simbols. Un tā kā mums ir divi dvēseles simboli, kuri var ceļot tā kā pa virsapziņu vai pa zemapziņu, tautas dziesmā. Pēlē ir tā, kas staigā pa zemes apakšu, kas apskata tā kā nu, pagātnes lietas, saknes, un bite ir tā, kas atkal lido uz augšu, tā kā koka zaros, ir pa saknēm, pa zariem ņemās. Bet tas ir tāda veseles, teiksim, tas aspekts, kas var izceļot šo te, tā kā, debesu pasauli, debesu sfēras, tur, nu, kārtas, ja. Un tad, ja šis Dieva dēls siekiem mēra tās bites, var teikt, ka šis mūsu augstākais es, tā kā,
tur mēra tos mūsu iemiesojumus, mūsu dvēseles ceļus, kāds viņš ir gājis. Katrs bites lidojums, katrs bites aprita, tas ir viens dvēseles ceļojums. Attiecīgo, ko viņš ir aiznesis augstākajā mēs, tur debesīs, ko viņš krāja, to pieredzi. Lūk tāds, tieši par tavu tēmu. Super. Kas vēl tur bija? Tur par to zeltā bija augļkopības. Tad tu satika māti. Nu, droši vien tas bija meitenes ceļojums. Ja viņa meitenē, nu, kā jau visiem svarīgi, bet meitenē tīpaši svarīgi atrast saikni ar savu sievišķo to, nu, dzimtu, sievišķo līniju, kādu viņa bijusi. Vecākot ar ciltsmātēm, ar māšu mātēm, kāda ir, jo pa sievietes līniju tiek nodota dzimtas informācija par pamatām. Mums tieks virdzemē, ka ir otrādi, ka pa vīriešu līniju, nu, tur karaļi nodod kara prinčiem, vai ne, tur titulus, jā, un var teikt, ka redzamajā pasaulē mums teiks, ka vīrieši nodod dzimtas tā kā, nu, nezinu, vāru vai spēku vai izpausmi viens otram, pa vīriešu līniju, kad tiek nodot. Bet, ja mēs skatāmies informatīvi, nu, kāds reāli mūsu mūsos, ja, tad pa lielākā mērā, daudz lielākā mērā tas tiek nodots pat tieši pa sieviešu līniju. Sieviete ir tā, kas ir informācijas glabātāja, un vīrietis reāli tas, kurš ir informācijas papildinātājs, kurš taigā pa pasauli un atnes jaunu informāciju klāt, klētīgi, ja? Bet sieviete sēž pie pavārdu un glabā, viņa tiek sargāta kā tāda bišu māte, ja? Lai viņa uzturētu to informāciju, kas spēkā, kas ir. Tā kad reāli, pat teiks, 75% informācija tiek nodota pa sieviešu līniju. Un to izzināt vienmēr ļoti svarīgi, teišos sieviešu līniju, kā tur tās ciltumātas vien noteikti ir informācija nodevusi tam. Un zelta ābele ir tieši sieviešu koks, viņiem simbolizē šo sieviešu līniju, sieviešu. Kā aug sieviešu koks, sieviešu dzīves koks. Katra tur iekarina savu villaini. Villaini tas atkal ir veseles simbols viens, kas tiek atdodas tā kā mārai, vai laimai māra ar māras palīdzību tiek izrakstīta. Tad, ejot savu zemes pieredzei, mēs tai baltā villainē ierakstam savus rakstus, savu raksturu, viņi tā kā raksturs, rakstu turētāji. Un tālāk jau mēs viņu atdodam šim dzimtas kokam. Ja tas kā mantojums, tas ir atkal, ko mēs ierakstam dzimtas kokā, lai tas tiek tālāk nodot. Zelta ābolītis mēs esam no citām dziesmām, ka tas ir kaut kas tāds, ko mums iedod paturēt un atkal atņem, lai atdod, nu, lai dabūtu nākošo. Tas ir kaut kas, kam gribas pieķerties, bet mēs nevaram pieķerties. Nevaram paturēt, jā? Nevaram paturēt, jā. Tad mēs gauži raudam, ja saulīt gauži raud, ja nopietni celt ābolīšu. Un te ir tik precīzi pateikts, nebija laika, nevarēja. Jo tur vispār nav laika, šajā realitātē nav laika. Tur arī attiecīgi neko tu nevari paturēt. Tas ir tur vienkārši burtiski pateikts, nebija laika, nevarēja. Ja? Nu, to es saprast tā, ka tas ceļojums bijis, un tāpēc tu nevarēji tur ilgāk viņu paturēt, tur bija jāatgriežas. Ja? Bet tu to saprati, ir pilnīgi būtis, ka tur reāli nav laika, ar ārpus laika reāli. Jā, es arī. Bet tur bija, nebija laika. Nu, arī tas var būt jādara, arī tā to tulkot, ka nebija vēl īstais laiks vienāks, kā nākot. Tur redz pagātni un nākot, un tagad mēs kopā. Tas viss ir tajā kopā. Lielākā kopumā sievi, gan pagātni un nākotni, kā savā starpā saistās, un kā pagātni ietekmē nākotni, un kā nākotni ietekmē pagātni. Tik interesanti, arī tas ir tā, ka ko cilvēki dažreiz neaizdomājas, ja, to viņi saprot, ka pagātni varētu ietekmēt nākotni, tas kaut kāda loģika tur ir. A kā nākotni varētu ietekmēt pagātni, to cilvēki prāts nesaprot. Bet tad, kad mēs aizjām tur, tad mēs to saprotam, mēs arī to apzināmies. Tas ir visi vienlaicis. Un tas, kā mēs šobrīd redzam nākotni, tas arī ietekmē pagātni. Ja mēs ieraugam savu nākotni, mēs spējam labot pagātni.
jo nu, nākotni piedabū, lai mēs to izdarītu. Lai mēs to izdarītu. Jo mums tiek parādīt mūsu nākotni, ja mēs gribam šādu nākotni, tad mums nākas salabot savu pagātni. Nu, es izpildīju un es vēlēšanos. Jā, superīgi. Tur tad bija jautājumi iekšā, kurus es nodomāju, ka mēs kas šit cerētu būt un mēs kas šit. Es visiem atbildēju.